Re! Viss ēters ir te! Adiolu, Asteru un Dāliju Pušķi skolēnu un skolotāju rokā šodien iekrāsoja jaunā mācību gada sākumu. Nākotnes Latvijai jābūt stiprai, gudrai, latviskai un modernai. To apsveikumā zinību dienā vēl valsts prezidents Egils Levits. Un skola ir ceļš, kas ved uz lielākām iespējām dzīvē. Prieku mācīties visiem, gan skolniekiem, gan studentiem. Vairāk 100 tūkstoši skolnieku un studentu, kur šodien iesāk atkal savu kārtējo mācību gadu. Lai jums veicās, lai jums labi iet eksāmenos un visiem tiem, kuri māca, es domāju, es novēlu viņiem labus skolniekus un labus studentus.